down. Tad tikai tik īs vārdiņš, un tad mums pārejot uz bināro kodu, uz decimālo kodu, tad tas sanāk šitas ten skaitlītes. Ja, tas skaitlītes nozīmē attaka down. Vai ne? Saprotiet, kas notiek pie garākiem tekstiem. To tad ceļ tajā E pakāpē, tajā 65 000, un skatās atlikumu pēc tā lielā N, kas bija augšā. Dabū kaut kādu šādu virknīti, un tad tas bobs attiecīgi, tas ir tas Y, un tad bobs šo skaitli ceļ tajā D pakāpē, šitajā pakāpē. Drausmīgi, vai ne? Saprotiet, kas pa ļoti, ļoti lielu, tas, kas šeit ir, tas ir vienkārši, lai saprastu algoritmu. Ja? Patiesībā viss notiek daudz trakāk. Labi, šitas laikam ir vēl laiciņš, bet es laikam šodien beigšu bišķi ātrāk, jo šeit ir laba vietiņa, kur jums padomāt starpbrīdī jau pirms nākamās lekcijas. Jā. Jā. Bet tad es domāju, vai tas ir kongruences. Es padomāšu, labs jautājums.